Vēl pirms 15 gadiem Ogres trikotāžas kombinātā darba roku netrūka. Tolaik šuvējas amata prasmes esot nodots no paudzes paudzē, un vēl tagad kombinātā plecu pie pleca strādā māte un meita. Tomēr, mainoties programmām mācību iestādēs, profesionāli šuvēji vairs netiekot apmācīti. Labus darbiniekus ražošanā esot ļoti grūti atrast. Kas ir tie iemesli? Redziet, mēs esam laikam vislielākais uzņēmums, un ieejot šajā lielajā uzņēmumā, tas ir tiešām uztraukums. Ja? Tāpēc mēs, arī tāpēc, ka mēs daudz ražojam. Ja, ja varbūt mazākā firma ir mazāki apjomi, mums tie ir ļoti lieli. Un līdz ar to, uz ko arī mēs pievērsīsim uzmanību, tas ir galvenais, tā ir kvalitāte un ātrums. Un no tā laika visvairāk arī ir tas uztraukums. Darbroku trūkums mums mūsu uzņēmumā, tas arī ierobežoja šo te apjomu, uzņemties kaut kādas lielākas saistības, ja mēs neesam droši, ka mēs tās spēsim izpildīt. Tāpēc arī no šī viedokļa papildus 10 vietējo speciālistu apmācību mums liekas ļoti simpātiski, un varbūt arī, kad mums nebūs kā katru gadu, vismaz jāmēģina skatīties kaut kur pāri robežām, tuvākām vai tālākām zemēm un aicināt ciemos, un domāt par aicināšanu ciemos varbūt nemaz nevajadzēs no svežzemnieces. Uz doto brīdi trikotāžas kombinātā strādā aptuveni 350 darbinieki, bet kopš janvāra darbinieku rindas papildināja vēl 10 jaunās šuvējas. Viņas prasmes apgūšas speciāli izstrādātā mācību programmā Ogres valsts tehnikumā. Man bija bailes sākumā. No kā? No pieejot pie mašīnas klāt. Kā ir tagad? Tagad labi. Mierīgāk. Kas tev ir ikdienā jādara? Apkaklis. Un apkaklis sānus jāsašūva. Jāsakatelē kopā. Skolā bija, man likās, vieglāk tā kā ar parašu šūmašīnu, bet šitien jau savādāk viss. Šitien jau vajag izstrādājumus taisīt un kvalitatīvu un arī apjomu to visu. Cik daudz tu pa dienu tāds pieduri pret sašai? Pašlaik vismaz piediem 13 gabals jau. Kā stāsta pieredzējušās darbinieces, dienā varot sašūt pat vairāku simtus vienību. Ar Baltika līdzsabiedrības personāls, Vācijas kārtības sargi, Lietuvas muitas darbinieki un Igaunijas specvienība ir tērpta Ogrē šūtās uniformās. Kā galveno darbības virzienu trikotāžas kombināta vadība min ražošanu, bet darbības mērķis esot kļūt par trikotāžas zīmolu numur 1 gan Latvijā, gan tuvākajās kaimiņu valstīs. Uz doto brīdi Latvijā Ogres trikotāžai esot 16 veikali. Mēs ļoti ceram, ka šogad mēs arī Tallinā vecpilsētā beidzot atvērsim, tiksim tur, kur ļoti vēlamies tai vietā. Es domāju, ka to, ko mēs turpinām pēc citu zīmolu pasūtījumu ražot un sūtīt uz Eiropu, to mēs arī turpināsim. Bet, protams, lielākais izaicinājums ir attīstīt kaut ko savu un dabūt, panākt to, lai šeit pat Latvijā mums būtu lielāka tirgus daļa un būt vairāk pieprasīt šeit. Jo Rietumē Eiropā vēl esot jūtama krīzes pēcgarša un iedzīvotāju rocība neesot tik liela, lai ražošanas apjomu šogad palielinātu, bet pietiekama, lai justos stabili. Laura Liepiņa, Artis Sūpe, Ogres televīzija.